Pieprasījums pēc bērnu psihiskās veselības speciālistiem ir milzīgs un tas pieaug. Aizvadītā gada laikā ir trīskāršojies konsultāciju skaits pusaudžiem ar pašskaitējumu. Taču labā ziņa tas nenozīmē, ka būtiski pieaug pašu saslimušo skaits. Un visai tuvu ir arī brīdis, kad durvis vērs topošais bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs, lai palīdzību varētu sniegt efektīvāk. Plašāk Zanda Ozola Balode. Aptuveni piektajai daļai jauniešu psihiskā veselība ikdienas dzīvē rada kādas grūtības, bet vismaz vienam no 10 pusaudžiem šīs grūtības ir tik izteiktas, ka var runāt par traucējumiem. Bērnu psihiatri norāda, augošais pieprasījums pēc psihiskās veselības speciālistiem savā ziņā tā ir pārtikuša sabiedrības pazīme, jo mazinājusies mirstība no citām slimībām. Cilvēki pašlaik spēja labāk saprast, kas ar viņiem notiek un ko darīt. Mazinās stigma, mazinās tie aizspriedumi pret psiholoģisko, psihiatrisko palīdzību, ir īpaši jauniešu vidu, jaunākas paudzes ir daudz gatavākas vērsties pēc palīdzības, saņemt kaut kādu atbalstu, bet, protams, ka mums tas ir kā palīdzības sniedzējiem liels izaicinājums. Lai gan ambulatoro bērnu psihiatru konsultāciju skaita palielināts par 30%, rindas nav mazinājušās. Speciālisti norāda, tas ir apliecinājums augošajam pieprasījumam. Taču šo pieprasījumu vairs nesaista ar pandēmijas ietekmi. Nesen darbu Latvijā sākusi bērnu un jauniešu psihiatra Karīna Beinerte, viņa rezidentūra pabeigusi Londonā. Salīdzinot pieredzi, viņa norāda, ka Londonā jaunieši saskars ar tām pašām problēmām – trauksmi, depresiju, paškaitējumu. Ļoti smago pacientu koncentrācija ir mazāka Latvijā, ja, bet tā medicīna, ko praktizē un tas pakalpojums, ko mēs sniedzam, ir īstenībā gana kvalitatīvs tas, ko es redzu. Lai pakalpojums būtu kvalitatīvāks un sasniedzamāks visiem, kam tas vajadzīgs, pašlaik bērnu slimnīcā top bērnu un jauniešu psihiskās veselības centrs. Speciālisti cer, ka durvis tas varētu vērt jau šī gada beigās. Tā labiekārtošanai bērnu slimnīcas fonds lūdz arī sabiedrības atbalstu, ziedot varēs arī Rimī veikalos. Lai patiešām šī gada beigās mūsu bērni, viņu vecāki, ģimenes varētu nākt pēc palīdzības tādā vidē, kas ir atbalstoša, kas ir patīkama, kur viņi nejūt bailes. Šī būs centrālā vieta bērnu psihiatrijas jomā un tā top ciešā sadarbībā ar bērnu psihiatrijas speciālistiem. Zanda Ozola Balode, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.